Raidījums tapis sadarbībā ar Moto Favorites un Statoil. Mēs braucam ar Statoil Miles un Miles Plus degvielu, ar Miles brauc līdz pat 3% tālāk. Nu, sveiciens visiem! Motosezona atkal sākusies. Braucam ar motocikliem, spīd spoža saule, un tas arī priecē. Motosezonas oficiālais sākums ir 26. aprīlis, pulkstens 13:00, kolona startēs no mola un dosies virzienā uz biķerniekiem, kur būs baigugunīgais dragreis brauciens. Bet, protams, par to mēs parādīsim noteikti jau, kā saka vēsturē, nākošajā reizē. Bet tagad ar ko iesākās sezona? Protams, kā ar izstādi Ķīpsalā. Par to galveno jaunumu. Kas tev ir? Jaunums ir superģūks, baigi niknējs motos. Jauna, milzīga un es domāju, ka tas tāds labs jaunums. Šis superģūks tiek pieteikts no Amerikas presē par viņu rakstu, ka tas ir jaudīgākais šobrīd esošais legālais ielas motocikls. 180 zirgspēku. Kāpēc? Vajadzēja kaut ko pierādīt? Nu kā tēmam jau tas sauklis ir, ready to race. Ja? Tas nozīmē, ka tu nopērci motociklu veikalā un tu faktiski esi gatavs būt labākais uz ielas, jo tev ir jaudīgākā tehnika. To jau pierāda arī motocross, ka tā standarta tehnika visos testos KTM faktiski ir jaudīgākais. Nu? Līdz ar to arī šī pati filozofija iet līdz arī šiem ielas močiem, kas ir pietiekami tādi muskuļaini un tāpat laikā stilīgi un tādiem cilvēkiem, kas tiešām grib izbaudīt adrenalīnu, ātrumu, tas ir tas īstais produkts. Ja mēs runājam par Yamax 2014. Gada modeļiem, tad faktiski mēs varam orientēties uz tādiem ielas motocikliem. MT-07, MT-09, dzinējs, starp citu, es abrīnoju to, ka tie ir ielas motocikli un nav izvēlēti CSDD eksāmenu likšanai, jo viņi ir mazāk naidīgi. Tātad vecais TDM motoriņš, divi cilindri, un līdz ar to, teiksim, pie atvēršanas tā gāze nav tā, ka pauzīt un tad viss raujās gaisā. Nu, lūk, šis te Starbolt, tas ir tāds jaunums, ko arī Amerikā prezentē visā motopresē un saka, labi sanācis. Harley Davidson Iron 883 konkurents, tikai ar to mazo atšķirību Harley vienmēr kaut ko vajag pielikt klāt. Nu, tas ir tāds biznes, tā tas ir sanācis. Yamaha šī gadījumā ir ielikusi visu, gan šos te dārgos amortizatorus, gan dizainēto izplūdes kolektoru, gaisa filtru un visu pārējo. Ja jūs kaut ko gribat, nu tā, pilnveidot, tad vienīgais, jūs varat noņemt to uzrakstu, nu, ja jūs negribat, lai kāds zināt, kas tas ir pa mocu, un uzkrāsot virsū tur savu logo tipu vai nu kaut kādu ģēmiņu, miroņu galviņu vai nu kaut kādu tam līdzīgu emblēmu. Saka, es atnācu uz izstādi kaut ko noskatīt? Jā, principāli ir tāda doma, kad uz šo sezonu vēlos lielāku moci. Un tā kā es arī skatos kaut kādas iespējas, bet nu... Virziens kāds? Japāņi, Eiropa? Vēl nezinu, bet nu, svārstās droši vien uz Japāņiem vairāk, bet nu, es nezinu, jāskatās. Bikes, kā, jo... enduro? Supermoto viennozīmīgi. Supermoto, kāpēc? Jā. Tāpēc, kad esmu supermoto liels cienītājs. Ir ko redzēt, jo daudz kas jauns ir, teiksim, katru gadu nāk kaut kas klāt. Jā. Nu, daudz ko esam redzējuši, bet daudz kas arī nāk klāt, nu, tā vienā teikumā arī nepateiks uzreiz. Teiksim, to tā. A, kā, uz ko pašam vairāk sirds ils? Uz Eiropas motocikliem, amerikāņu motocikliem, jeb Japāņiem? Es jau esmu KTM fans, teiksim. Jā, tā kā, Tetovējums. Tetovējums, jā. Auskars, teiksim, tāds vienīgais, teiksim, ko man uzdāvināja jubilējā ģimene, teiksim, es kāpēc kā tēm? Es nezinu, nu, citi saka dārgs, rezervas daļas dārgs, vēl kaut kas dārgs, teiksim, bet viņš ir izturīgs motis, teiksim, nu. Nu, izstāsti, cilvēks skatās, jā, viņi tagad domā, kādu man izvēlēt, kā jūs izvēlaties? Droši vien, lai pirmkārt tam mērķi ir jāizdomā, kādam vajag. To moci un ko tu gribi un kā tu gribi ceļot ar viņu. Vai tu gribi braukt uz darbu, vai tu domā doties turismu izbraucienā. Nu, ja jūs raksturot šo, apsēdāties, pasēdējāties, kam tas ir domāts? Nu, manuprāt, ka tas ir domāts tādai atpūtas braukšanai. Bet nu, doma tajā virzienā ir, ja esat šajā izstādē? Nu, vairāk dēļ puikām. Vairāk dēļ puikām? Jā. Pats tā kā nē? Pats tā kā vēl nē. Puikas apiņas nerealizēsim. Jā, nē, nu, puikām Motorola arī interesē. Jautājums tev, kas ir vairāk? No motocikla vai automašīnas? Šī brīdī viņš ir automašīna, jo ar viņu, šo te konkrēto, drīkst braukt ne tikai pa pļau, bet drīkst braukt arī pa koplietošanas ceļiem. Ceļu satiksmes ceļiem. Transporta līdzeklis ļoti aktīvai braukšanai, jo viņa ritošās daļas un motora īpatnības atļauj teiksim, veikt vedres, kuru dziņums ir pat vairāk kā 40 cm.
jo ritošās daļas, teiksim, ritaņgājiens ir 450-460 mm. Pat cross motociklam nav tik liels samorizācijas gājiens. Nu, izskatās ka arī tas, ka ziemā nebeidzās sezona. Kā bija motoaplim? Motoaplim principā arī sezona nav beigusies. Mēs visu ziemu braucam ar cross motocikliem, veicam citas fiziskās aktivitātes. Tagad plānojam braukt uz Slovākiju, patrenēties, nu, pēc tam braukt Latvijas un Baltijas čempionātu posts. Saka, bet kas ir motoaplis? Viens no vadošajiem motošosejas klubiem Latvijā. Motošosejas klubiem? Jā, tieši no motošosejas klubiem Latvijā. Tad kas ir tie jaunākie modeļi un ar ko īpatnējāks? Jaunais modelīts viens no, kas ir stāvājis muguras tieši operatoram, ir CTX 1300. Interesants tāds mocīts, kaut kas līdzīgs bagarim, nav, kas nav bija līdzīgs pan-european, ir, jā, šis tas nav turienes nāc, līdz ar to arī ir kaut kas no tā ņemts, kaut kas jauns klāt un izveidos kaut kas jauns modelīts. Tad ir kaut kas ļoti līdzīgs, kas mēs redzam uz apli, ir F6C. Jā, tas tagad tāds atvasinājums no Valkīrijas. Valkīrijas, jā, vecās Valkīrijas un Amerikā bija, manies, Runs, Rūmijas, kā jā, kurs, kas sauc, kaut kas līdzīgs no tā ņemts, salīdz kopā atkal Eiropā. Jūs taču skatāties motociklus, ne? Skatāmies gan, jā. Pašam jau tāds ir tikai mazliet vecāks, vajadzētu pie jaunāka tikt. Ne, no vien tev ir šitāds mocs. Nu, man Goldwings ir jau. Nu, tad dažos vārdos tiem, kas nezina, kas ir Goldwings. Tu man pasaki, tas ir Goldwings vai nav? Tas ir tikai žēl, ka nav rezervas ritaņa, pārējais viss tur ir. Latvija motokrosa zem vai arī šosejai paliek vieta? Noteikti, kad ir šosejai, bet, nu... Motokrosa zem noteikti vēl vairāk, jo ir daudz trašu, daudz iespēju. Kā šosejai no viena trasa un tāpatās ir īsti neatbilst tiem šodienas prasībām. Mēs riskējam šogad uztaisīt Latvijas gadu motociklu. Tu riskēji piedalīties vai tu riskēji? Domāju, ka nē. Vajag, tā? Nē. Vajag tādu lietu? Vajag. Kāpēc? Lai popožzētu visu šo lietu, lai cilvēkiem parādītu, ka kādas ir iespējas, kādas ir tehnikas nāk ārā. Lai pievērstam uzmanību. Par šiem visiem motocikliem mēs stāstīsim raidījumā motociklis, testēsim, un kas ir galvenais, tie arī piedalīsies tādā pasākumā kā Latvijas gada motociklis. Un tad jau arī autoritāts jums izstāstīs, ar ko šie ir savādāki nekā tie. Labi, ka izstādes notiek, un mēs jau arī tiecamies pēc tā, lai redzētu kaut ko vairāk, uzzinātu kaut ko vairāk, un labi, ka tas ir saistīts ar motocikliem. Ar motocikliem saistīts vēl viens notikums. Biķernieku trasē notika kāds pasākums. Tika dibināts Latvijas gada motocikls 2014. Tas ir pasākums, kura laikā kompetenti žūrija un arī jūs skatītāji varēsiet piedalīties un noteikt, kurš mocīts Latvijai tas labākais un kurš tas iekārojamākais. Bet no īsumā par to, kā notika dibināšanas sapulce. Šāds pasākums, es nebaidošu šī vārdu, notiek pirmo reizi Baltijā. Ja? Igauņiem tāda štēla nav bijusi, lietuviešiem nav bijusi. Nu, mēs tad šoreiz būsim ar šo pasākumu pirmajā vietā. Vērtējot tos motociklus, neaizmirstam, ka mocis nav mašīna. Mašīna ir transporta līdzeklis. Es gribu teikt, viss, kas ir saistīti ar motociklu, ja, tā ir tomēr tāda emocionāla štēla. Nu, pamēģinu Frīdim iestāstīt, ja, ka nu, es atvainojos, Yamaha Honda ir labāka par Hārlu. Nu, viņš ir saplēsījis krēklu, viņam ir tetovējumi šeit, Hārlais. Bet tā ir tā lieta, no kuras šodien vajadzētu abstrahēties. Tad faktiski vērtēsim mocīšu nepēc tā, cik katrs ir ieguldījis tajā reklāmas brendā. Ja? Bet mēģināsim arī saprast, kas, ko un kā. Spoks. Viens no lielākajiem spokiem tajā portālā, kur dzīvo visi neatkarīgie motobraucē. Ko tu saki par Latvijas gadu motociklu? Man ir ļoti interesants projekts, ņemot vēl vērā to, ka tāds nekad nav bijis nekur mūsu tumā, ne Igaunijā, ne Lietuvā. Ka... Pastīzinies, kā būs. Bet var tā objektīvi izvērtēt? Nu, vienmēr jau viss cilvēks strīdās par to, ka nebija objektīvi. Es domāju, ka var. Ir kaut kādas vadlīnijas, saucamās tas skelets. Un pēc tam jau arī ir izjūtas pieliek klāt. Un tad jau arī sanāk tas vērtējums. Domāju, tas arī būs objektīvs. Nu, es uzreiz sev varu pieskaitīt pie tādiem vērtētājiem amatieriem.
Tāpat kā es esmu braucējis amatieris, man ir divas mežacūkas mācījušas braukt ar motociklu. Kā braukt, kā nebraukt. Jā, bet es domāju, ka ir pietiekuši daudz arī cilvēku. Tieši tā, ka viņi neorientējās tajos motoros, nesaprot, kas tas ir, kā tas ir, bet viņiem gribās braukt, viņiem gribās to feelingu sajust. Un tam arī šis pasākums, domāju, ir ļoti lieliski iespēja. No lielākais ieguvējs, es domāju, ka būs nevis tas viens, kurš beigās tiks atzīts par labāku, jo gal galā nu, tas tik un tā ir. Nu, tas nav starts, finišs un kronometrs, tas ir nu, subjektīvs vērtējums, lai cik daudz un dažādas cilvēki sapulcinātu, bet beigās jau ieguvēji jau būs pilnīgi visi. Nu, diemžēl arī tie, kur nepiedalās arī tie motocikli, jo būtībā nu, vairāk par to tiks runāts, vairāk par to tiks rakstīts, vairāk cilvēku par to dzirdēs un iespējams, ka kāds atklās priekš sevis vispār kaut kādu tādu jaunu transporta veidu, ka izrādās ir arī motocikli. Paskatīsimies, kā tas viss izskatīsies dabā un pa lielam ir jau skaidrs, ko katrs vairāk. Man vienkārši grūti sagremot to, ka tur vienam būs jābrauc ar kaut kādu citu motociklu, ko viņš nekad nav braucis. Un tagad viņi uzsēdinās uz kaut kādu tādu, protams, ir arī varbūt tādi, kas ir nu, pilnīgi neatkarīgi. Atkal cilvēki, man liekas, ka arī tur nav tāds, nav uz kaut ko koncentrējies, ja, jo mums tur ir tādi dubļu rūķi konkrētie, un ir konkrēti sportisti, un ir, kas brauc visu mūžu ar Harli, un vispār neko citu dzīvē neatzīst. Tā kā varbūt tas būs interesanti pavērot, kā tad viņiem tur ies visā tajā, bet kā es teicu, manā gadījumā šobrīd man tas sevišķi neuztrauc, man vairāk interesē, lai tas būtu forši, smuki, skaļi un atpazīstamība. Kopējā ideja par to, ka šo moto kustība viņi ir nu, jāpopularizē un jāuzlabo, jo nu, mēs esam uz ielas gan moči, gan mašīnas un viņiem kaut kā kopā jāsadzīvo, līdz ar to jo vairāk mēs runājam. Un pieredinam viens otru, vienu pie otra, jo arī šī drošība ir uzlabojās attiecīgi, tad es domāju, tikai ļoti labi, kad ir šāds pasākums un paldies par iespēju būt žūrijā. Pirms mēs dodamies ielās, atceramies vecos vingrinājumus. Līkloči, zigzagi un tam līdzīgas lietas. Tieši tāpēc svarīgi arī uzzināt ir, cik grūti vai cik viegli šobrīd ir apgūt un kas ir mainījies moto tiesību iegūšanā. Nu, svarīgākā lieta laikam tomēr ir apmācībā un arī braukšanā. Nu, tas, kā tu esi noekipējies aizsardzību. Un ar to man laikam liekas visbiežāk mēs grēkojam. Jā, es pilnīgā piekrītu, jo ja mašīnā mēs esam gatavi maksāt par 18 airbagiem, ABS un visu pārējo, tavus močiem, svarīgākais ir apģērbs. Nu, jābūt stilīgam džinsiņās, skeidiņās vai ne? Vai iešļūcenēs, kā saka, lai pirksti nesvīst. Jā, ekipējums, zābaki, bikses, aizsargi jakās, aizsarķivere, nu, protams, cimdi. Ar to vajadzētu sākt ikvienam, kas izdomā šo sezonu pavadīt uz motociklu. Ir moto jaka ar visiem aizsargiem, ķiveri. Izstāstī, apzināti izvēlējies vai instruktors teica, obligāti jābūt? Nu, tas ir tā kā nākotnē tāpat jau investīcija. Jau, ja es lieku tiesības, tad jau motis būs. Un kāpēc gan neātrāk nopirkt? Nu, cik tavuprāt, nu, tā kā tu pats izvēlējies, cik tavuprāt ir svarīgi tas, ka ir šie elkoņu sargi, ka šī jaka ir nu, pret slīdēšanu droši ķiveri, tie nosacījumi, pēc kuriem tu personīgi izvēlējies? Nu, cik es dzirdējis, tad esmu tad tekstils tagad pat mūsdienās jau ir tāds diezgan tāds izturīgs un vienkārši negribējās ādu, jo man liekas, viņa varbūt smagāka ir nekā tekstils. Un, nu, tādu garāku, lai visas vietas, jā, lai visas vietas ir aizsaktas. Nu, par tiem aizsargiem grūti pateikt. It kā jau visā viņi tur nāk. Nu, netraucē, ne, tas, ka ir aizsargi? Nu, no sākuma bija tā bišķi varbūt tā ciešāk, bet ir ok. Tas ir labais piemērs mums visiem, sākot sezonu. Nu, pavasaries tā saprot, atkauties nevar no tiem, kas vēlās braukt ar motocikliem. Tas laikam ir ļoti populārs šobrīd. Nu, zin kā, tur bišķi jāpakoriģē. Uz doto brīdi tā, ka saule spīd, sniegs nokusis, bet tikai īstākie veči ir izvilkuši močis, ja? Un tādēļ uz eksāmenu ir tā, ka nu, stundā pa vienam divi ir, bet nu, maksimums līdz 5-6 tas būs tikai rudenī. Un mēs speram nākošu soli, bet to vēl negribas reklamēt, jo ir ļoti maz. Mēs ar moci braucam līdz mocim eksāmenā. Ļoti svarīga lieta ir tas, ka nu, motociklis ir brīvs. Viņš var braukt arī starp rindām. Jā. Tikai tad, ja tā starp ir prātīga vai ātrums ir prātīgs. Ja mēs braucam ar mašīnu līdzi, es nevaru pārbaudīt, vai viņš izvērtē.
Iznāk, mēs nebraucam. Pēc tam dzīvē viņš atkal pašmācībā, un tad sākās tie varianti. Vēl uz Valdemāra ielas viņš vēl kaut ko mēģina. Ja? Mēs ceram, ka arī pakārtosies apmācība. Ka mācīs nevis pie akuvākiem apstāties un apbraukt vai kaut kur vēl uzkrāsos savu strīpu, bet mācīs braukt pēc būtības. Saki, skatos fonā arī mazie, mazmoto. Šeit mācās braukt, viņiem arī ir, teiksim, kaut kas izmainījies. Varbūt, ka, teiksim, varētu ieviest no obligātu prasību ne tikai ķiveru, bet arī šos te aizsargtērbus, jo tas mazais jau diezgan ātri brauc. Puika vēl nepilngadīgs, un ja noliekā. Puika vēl ir mazs, un šeit gan ir mums radikāls solis spērts. No 2014. Gada mopēdam AM kategorijai ir jākārto arī vadīšanas eksāmens. Iesākumā gan vadīšanas eksāmens tikai figūra laukumā. Un līdz šim, es, kā saka, ar lepnumu varu pateikt, ka mūsu mazie braucēji ir labi sagatavoti, brauc, nesūdzās, darbojās, viss kārtībā. Vai izbrauc? Pēdējo reizi es eksāmenē astotnieku braucu, es nezinu, kā man sāks. Ar lielo mocu ir vieglāk nekā šito. Un galīgi lēni viņš neiet, tev bišķi gaitā vajag. Un tā gaitā vienkārši jāgulda. Ā, brims! Pēdējo, abas divas. Šitā ir priekšā, ja bērns ir... Vai šitā ir abi divi, šitā ir kopējā. Šitā ir kopējā. Mēs speciāli pirkām, jā, Hondu, jo viņai piedāvāja to, ka es ar vienu spiežu abi bremzēs. Nu, ņemot vairāk jauniešu būs. Un šitā ir priekš, baigi stājas. tagad veči būs spod. Pēdējo reizi es eksāminēšu uz, ka braucam. Ar Motorola ir braucam. Šitā čūska ir treniņam, atcēlam tādu pašu, bet tā īstā čūska ir veikta tie nākošie. Tie, jā? Jā, ik pa 3 metri, kur ir tie attālumi. Un sniega vīrs ir mazais. Zirgāji? Nu, viņš ir tāds, nu. Bet tev baigi labi iet, jo... Tieši no moču uzkāpjot šitā vajadzēja bišķi aklimatizēties. A tu kā laidi, tā izbrauc. Bija jau bišķi zina bail. Citreiz astot. Bet zini, kas ir pie neliela ātruma, ir tas, ka zini, ka tu jūti, viņš ir tāds bišķi tā kā nestabils, ja? Tā gāžās. Ir, viņam, nu kā, viņam ir 14 riepas. Jo mazāka riepa, jo viņš tāds ļurīgāks ir. Tā es brīnos, kā tie puikas brauc tiem 12-niekiem. Nu, tie jau ir tā kā veltnieši maziņi. Nu. Tu pasaki jauniešiem, kā ir. Man liekas, ka labi ir. Kādiem jauniešiem mēs pat ieteiktu normāli, teiksim, vasarā cilvēkiem, kur brauc uz darbu un kuram nevajag moci, ja? Viņš vajag ērti. Tu viņu var atstāt. Viņu uz ietves var atstāt pat. Ja gājējiem netraucē, uz ietves noliec. Nav ne jāmaksā nekas. Otra lieta, viņš nav dārgs, viņš tērē cik kā 2-3 litri. 2 litri, 2 ja? Litri būs, jā. Degvielas patēriņš nekāds, ja? Nu, un gadījumā, ja kaut kas arī notiek, nu, tā skāda nav tik liela kā moci. Tad, kad eksāmens ir nolikts, esam izbraukuši visus zigzagus, esam saņēmuši vadītāju apliecību, sākam skatīties pēc mocīšu. Nu, ir kāds notikums, kur varēs notestēt daudz un dažādas mocīšas. Nu, jau par tradīciju ir kļuvis Harley Davidson demo brauciens. Pagājušā gadā mēs atceramies, gan žurnālisti, gan arī gribētāji varēja iemēģināt visus 2013. Gada modeļus. Arī šogad, maija otrajā pusē, varēsim nomēģināt visu, ko vien Harley Davidson piedāvā. Viktor, nu šogad vai tas būs iespējams? Jā, ir šogad arī apstiprināts, ka mums būs mūsu pagodinās atkal demo saucamā fūra. Ar neteiksim, ka visiem izņemot traiku. Traiks nebūs. Nu, traiks. Mēs vienmēr strīdamies, vai tas ir vairāk motocikls vai tas ir kvadrociklis. Tas ir traiks. Jā, traiks nebūs, bet nu pārējie visi būs. Tas ir 23. 24. Maijā. Pieteikties var izredzētie, jā, tad tev ir jābūt ciltsrakstiem, jā, kam ir jābūt. Nē, nu jābūt ir vadītāja apliecībai, nu kaut kādai prasmē braukt ar motociklu vismaz. Jābūt ir obligāti šai A kategorijai. A kategorijai, jā. Ir kaut kādai pieredzei, tur ir nozīme, vai tev ir divas gadus? Nu, nav, bet tā, lai nav tā, ka es šodien slaidu ar rolleri, neesmu braucis ar motociklu un paņem lielāko Harley un laižu. Līdz ir jāņem, kas ir jāņem cimdi, aizsardzības, ķiveres? Ja ir, tad to droši var ņemt līdzi, bet pēc pieredzes arī
fūrē visai, visai ekipējums arī līderi. Ir tā viena lieta, ko es jums tiešām droši arī varu apstiprināt, lai saprastu motociklu, vai tas ir jūsu motocikls, vai jums tas patīk, galvenais ir ar to izbraukt. Un tikai tas ir vienīgais veids, kā pārliecināties, vai šis mocīts būs jūsu mocīts. Un tieši tāpēc šodien mums ir tāda iespēja izbraukt ar Harley Davidson Street Bob Special Edition. Latviski runājot, ielas puika speciālajā apģērbā. Motocikli raksturot, protams, manā uzturē pilsētas motocikls viennozīmīgi, droši vien. Lai gan ļoti ērts, nu, manam augumam bija ērti tieši kājziņā izstiep braukt cietāks. Tas, ka pamat tās kājas priekš Harlejam ir, nu, tas amerikāniskais, nu, tā kā kovbojs zirgā sēž, ja? Tas netraucē tādā ielas braukšanā. Es saprotu, garā gabalā tas ir ērti, bet pa ielu, ka tev ir jāmanevrē. Zini, es esmu piekritējis tieši tādam tipam, ka es ar kājas nedaudz izstieptu, varbūt tas tāpēc, ka nu, varbūt garāks tas kājas, ja? Bet man personīgi tieši tas simpatizē, ja? Kas ir daudziem modeļiem, ka ir tieši kājas nedaudz izstieptas, un tu īstenībā vari just to līkumu izņemšanu daudz labāk nekā ja tev kājas nedaudz atpakaļ. Nav tā, ka tomēr priekš tādas agresīvas braukšanas būtu, nu, prasītos, ka priekšā būtu divi tie bremžu diski. Tieši pareizi atzīmēju, ar bremzēm es bremzes gan jūtu, jā, ka nav tādas straujas asas, tas iespējams pateicoties tam, ka ir tikai viens, divi. Arī dzen, jā, ka jauns, jā, priekšējie diski varētu būt divi, jā, nevis viens kā šobrīd. Tas tā ir varbūt tāds, nu, mīnus, varbūt pat tas nav bremzēt, jau viņš bremzē kurā gadījumā. Tas tās tā, nu, šitā stūra. Šim starp citu modelim ir tieši tā stūra patīkam. Viņi iespējams var pēc individuāli, ja, teiksim, skatījumu, vai nu augstāk, vai varbūt arī pat platāk, kā kuram. Ja. Man pat likās, varbūt, ka viņi šauri, bet nu, motocikls pats pa sevi nav plāts. Ja, teiksim, tā ir tāda jau individuāla izvēle, kā iespējams, ka var. Labi, ko tu pieliki klāt vai tu nelik neko klāt? Nu, teiksim, tas, ja tu tev būtu šis mocīts, nu, tu uzreiz kaut ko mainītu tajā komplektācijā? Zini, šim motociklam diez vai. Es pat nezinu, vai te vajag pat somas. Ja tas ir pilsētas motocikls, man pat izskatās, ka viņam tādas somas arī īsti nevar. Nu, no kur tu likt savus A4 formātu mapītes? Nu jā, tā ir varbūt problēma, to tad vai mugursomā, kas īsti nav patīkam. Es noteikti pieliku tā aiz mugurīti, ja, to muguriņu, kas muguriņa. Ir gadījumā otrs braucējs ir. Un tad pie tās muguriņas tāda neliela bagažnieka, nu tad vismaz kaut kādu somu var uzlikt virsū. Jā, man redzās, ka tas tāds vairāk tikai viena cilvēka braucamais ir. Labi, gada motocikls ietvaros, jaunais modelis, 2014. Gada. Nu tas tā vērtība par to, ko tu saņem. Nu, tā sabalansētība, ja tev jāvērtē. Nu, tā cena plus mīnus 15-16 tūkstoši eiro. Jā, tieši tā ar šo cenu īstenībā tas adekvāts arī piedāvājums manā uzturē šeit. Nu, ņemot vairāk, tas ir Harley. Nu, jā, protams, nu, par nosaukumu jāmaksā pirmām kārtām, bet jebkurā gadījumā tā cena ir tīri konkurētspējīga manā uzturē, un šis motocikls apmēram tam arī atbilst. Nu, tas pozitīvais, tas ir rītīgs amerikāņu motocikls, jūs redzat, kā es sēžu kājas uz priekšu, stūri tāda taisnā vai ne, tur nekas īpaši nav jāpilnveido. Braukt ir viegli, pilsētas režīmā jūs paši redzējāt, manevrējās brīnišķīgi. Ir ļoti sportiski piekar, ja mēs tā runājam, amortizātori. Man jau patīk, ka ir tādi cietie, bet ja jūs trāpat kādā bedrē, tad jūs visu muguras kauliņas skriemelīšu pārskaita, jūs zināt precīzi, cik jums mugurā ir. Tas varbūt ir tāda lietiņa, kas ne visiem varētu patikt, bet man patīk, jo tu vari braukt agresīvi, kontrolēt un nekas tur neļurinās, nekas nav tā, kas staigāt. Ja? Tā kā mocīts ir paredzētas pilsētā un es jau pat teiktu arī, ka var braukt tālākā ceļojumā. Protams. Burvība tajā – motocikls ir lakonisks, vienkārši saprotams un galvenais braucams.
Tas tad šodien arī viss. Atcerieties, ka startē 26. aprīlī, pulksteni 13.00 no Lielveikala Mols, kolona ar motocikliem uz biķernieku komplekso sporta bāzi. Braucat arī jūs, tur dragreis un ķiveru izcīņu un vispārējais. Sezona sākusies, tiekamies nākamnedēļ.